Čau visiem! Mani sauc Aneta un šis ir Krišjānis, mans jau 3 gadu lielais puika. Tā kā mans stāsts par dzemdībām jau ir krietni jau pagātnē un šķiet, ka daudz kas jau no tā ir aizmirsies, bet tā jau noteikti nebūs lieta, ko varētu aizmirst. Runājam par dzemdību priekšvēstnešiem un to, kādi tie bija. Tādu ļoti skaidru priekšvēstnešu nemaz nebija. Krišjāns piedzima 3 dienas vēlāk, pēc noliktā datuma, kas gan nav daudz. Bet kā jau ļoti daudz mammas to zina, ka tas tā ir, ka pēdējās nedēļās vienkārši ir ļoti grūti nosēsties, ka gribas ātrāk. Nu, puķibies. Nu, lūk, un es biju dzirdējis visādas trikus par to, kā varētu tā kā ierosināt to visu pasākumu. Un ko es izdarīju, kas varbūt nav prātīgi un ko varbūt nevajadzētu ieteikt mamiņām, bet es izdzēju glāzi šampanieša un ticiem tā, ne, bet tas nostrādāja. Tajā pašā vakarā, tās pašas dienas vakarā man sākās kontrakcijas. Tās sākās ļoti viegli un sākumā man pat īsti nebija skaidrs, ir vai nav. Tās īstās, jo bija dzirdējis daudz, kas par vilts kontrakcijām tāds gan man nebija. Galā tās izrādījās īstās. Bet pateikt, kas ir kontrakcijas, kādas tās ir, un mēs zinām, vai tās ir īstās vai nav. Patiesībā nemaz nav tik viegli. Un ar pirmo bērnu viss notiek pirmo reizi, viss ir jauns. Un tā grūti pateikt mamām, kuras vēl tikai gaida savu pirmo bērniņu, ka lūk, tā sajūta ir tā īstā. Cākumā kontrakcijas nav sāpīgas, tā ir tāda jocīga vilkšana pavēterē. Ko varētu salīdzināt šo sajūtu? Tā kā kutinoša vilkšana, kas paliek tā kā mazliet stiprāk, bet manā gadījumā viņa tā īsti pati no sevis stiprāka nekļuva. Bet tā kā mēs bijām izdomājuši, ka mēs gribam bērniņu laist pasaulē Valmierā, ūdensdzemdībās, tad mums bija jābrauc, nu, varbūt ne ļoti tāls ceļš, bet pietiekami tāls ceļš līdz turienē no Rīgas. Es biju tādā vieglā panikā par to, ka ir kontrakcijas, par to, ka bija neliela asiņošana, tas man tādu uzsita, vai viss ir labi, vai viss nē. Mēs pagaidījām pāris stundas, un es tomēr jūtam, ka tas starplaiks ar kontrakcijām paliek īsēks, un domāju, droši paliek nedroši brauc uz to Valmieru. Turpinām stāstu par Valmieru. Atbraucām uz Valmieru un tur man bija tāda neliela tā kā vilšanās, jo no vecmātes puses bija tāda varbūt negluži aizskaitinājums, ka mēs esam atbraukuši tik ātri. Un tēt es stāstu par to, ka sieviete ar pirmo bērnu, kā viņai zināt, ka ir tās īstās kontrakcijas, kā zināt, ka mēs ierodamies īstajā laikā, ka mēs neesam prātri, neesam par vēlu. Bet to, ka mēs atbraucām ātrāk, es nebūtu nenožēloju, man gribējās būt drošās rokās, paspēt laikā, lai bērniņam viss ir kārtībā. Nu, lūk. Tāpēc mums tā situācija bija tāda, ka mēs ierodzām Valmierā ap 4. rīta. Un viss notika tā, ka šīs kontrakcijas pieeja. Man sāpes kļuva nevis lielākas, bet mazākas. Atvērums nebija tāds, kad mēs ieradāmies, tāpēc man tas viss process veik galā izvērtās ļoti grūts, jo nācās veikt šo te ierosināšanu ar oksitocīnu, ja nemaldies pilnāšanu, tad sākās lielās sāpes un mokas, kas kopumā, ja mēs sākam no pašas pirmās minūtes, viss kopā ieliku pēc 19 stundas. Es biju ļoti smagi. Bet mēs to izdarījām, bērniņš nāca pasaulē ūdenī. Tētis bija ar mums, visu to laiku, un tētis nabaks, man liekas, pārdzīvoja visvairāk no visiem. Tieši tā iemesla dēļ, ka vīrietis tajā brīdī ir diezgan bezpalīdzīgs. Viņš nevar īsti neko šajā situācijā ietekmēt, viņš nevar neko mainīt. Viņš vienīgi varbūt blakus savai sievietei, savai sievei. Un atbalstīt grūtā brīdī. Man bija svarīgi, lai vīrs ir blakus tā iemesla dēļ, ka es labi apzināju, ka tajā visā grūtumā un situācijā man vajag blakus kādu, kurš ir spējīgs skaidri domāt un skaidri pieņemt lēmumus.
vienoties ar ārstiem gadījumā, ja ir jāpieņem kāds smagāks, straujāks lēmums, un ja es pati to nevaru tajā brīdī izdarīt. Tas arī bija galvenais. Anestēzija. Anestēziju es neizmantoju, es nebiju plānojis to darīt, jo, godīgi sakot, es īpaši daudz par to nebiju domājis. Es biju nolēmus, ka nē, ka es negribu, ka man tādas īpašas vajadzības nav, ka es to izdarīšu pati. Ja man tas būtu jādara vēlreiz, man ir grūti pateikt, vai es šo lēmumu mainītu, bet man kaut kā likās, ka neizmantojot anestēziju, es tomēr pati varēšu labāk just visu šos procesus un pati varēšu pilnvērtīgāk tajā piedalīties, kas nebūtu nenozīmē, ka es neatbalstu anestēziju, nebūtu, nē, tas tā nav. Iespējams, ja man tas būtu jādara otrais, varbūt, ka es tomēr to izmantotu, taču savu izvēli es nebūtu nenožēloju. Bēbītes? Kā bēbītes, jā. Tu kā bēbītes piedzimi. Tad stāsts par dzemdībām, par to, kā tās pagāja, tās noteikti nebija ātras, tās ilga kopumā kādas 19 stundas, ja nemaldos. Tas varbūt nav pats ilgākais laiks, kāds var dzirdēt, bet tas noteikti nebija ātri, tas noteikti nebija viegli, jo pats no sevis man nekas nenotika. Nē. Ne atvēruma, vēršanās, nekas. Vienu brīdi man bija bažas, kad bezspēka dēļ varētu nonākt līdz tam, ka būtu jāvēst ķeizars, ko es tā kā negribēju, jo man likās, ka man ir pietiekami daudz spēka, un es varēšu, kā saka, dzemdēt pati dabīgā ceļā. Par laimī tas viss ir izdevās, tomēr kaut kāds klikšķis notika. Es no tā visa daudz ko vairs pat neatceros, bet rezultāts bija tāds, ka bērniņš nāca pasaulē, viņš nāca pasaulē ūdenī. Es visu tā procesu laikā vairāk kārt gāju gulties šajā siltajā ūdens vannā, jo vecmāte domāja, ka varbūt ir gadījumi, ka šī vanna palīdz atslābināties, un ar to palīdz šo procesu vieglāk veicināt, taču uz mani tas nestrādāja. Es nezinu, kāpēc līdz šai dienai, bet, kā jūs teicu, kaut kāds klikšķis tomēr notika, process aizgāja, un Krišjāns veiksmīgi nāca pasaulē ūdenī. Un tā pirmā sajūta, kad mamiņa uzlika uz krūtīm, bija neticama, dīvaina. Es teikšu godīgi, tas nav tā, ko uzreiz man nebija tāds saviņojošs sajūts. Man likās dīvaina, man likās, ka ir padarīts darbs. Un tas mazais bērniņš, viņš, kā mēs ar vīru smējamies, viņš bija tāds slapš, tā kā mazs delfīns, tādā zilganā iekrāsā nelielā. Un vienīgais, par ko es spēju domāt, yes, tas viss ir beidzies. Un es biju pie samaines, un es elpoju, un vispārējais likās pilnīgākais sīkums. Un es atceros, ka vīrs teica, ka tad, ka viņu ieņēma šajās tad drēbītēs, kamēr es vēl gulēju vannā, kamēr laid ārā ūdeni, un viņu uzlika uz tiem svariņiem. Viņš piegāja viņam klāt un skatījās acīs, viņš teica, es nespēju noticēt, likās tik dīvaini, es skatos savam bērnam acīs. Un man pašai bija tā, ka man uzdeva jautājumu par šīm dzemdībām, nu vai varēs pati aiziet apakaļ uz palātu. Un es teicu, jā, protams, man likās, ka man taču vēl ir tik daudz spēka pēc visām šīm 19 stundām un zaudētajiem šķidrumiem un tā tālāk. Un es braši piecēlos kājās un tajā pat brīdī sapratu, ka tā ir ļoti liela kļūda, jo es knapi paliku pie samiņas. Man likās, ka es noģību. Man likās, ka tas ir tik muļķīgi, ka man tagad kaut kādos ratiņos tā kā Vilmās rāda vedīs uz palātu, bet nu tieši tā arī nekādā. 53 centimetrus garš un svēra nedaudz zem 4 kilogramiem. Manuprāt, bija 3910 grami. Un līdzīgs viņš bija tēvam. Viennozīmīgi es smējot, es skatos tagad bildes šīs te dienas, kad viņš piedzima. Un viņš izskatījās tieši tā, kā izskatās viņa tēvs, kad tiek pamodināts no ļoti salda miega negaidītā brīdī. Mans padoms grūtniecēm būtu neņem galvā vispār nekādas no šiem miljonas padomiem, tāpēc, ka kamēr sieviete gaida bērnu, visiem apkārt ir viedoklis pilnīgi par visu, sākot ar to, kāds
kāds vārds būtu bērnam jāsauc un jau kādos sporta veidos jāpiedalās, kā zinātniskie jāiegūst, kā ir jādzemdē, ir jākrāso matu, ir jāsporto šajā laikā, vai nav. Ir jāklausās sevi, jāvienojās par savu partneru, par kaut kādām būtiskākajām lietām, kas man tā notiek, kas jādara. Viņš jā. Paldies tev par fonu, troksnīti. Tagad tā ir tā galvenā lieta. Es par bērnu vārdu neteicu vienam neko. Par to, ko es biju galvolā izlēmusi. To zināju tikai vīrs un es, jo mēs zinājām, ja mēs sākam cilvēkiem teikt, ko un kā mēs domājam, jā, tad viņiem būs viedoklis un mēs no tā sāksim ietekmēties. Jā, super! Un tieši tāpat bija arī ar dzemdībām par to, ka mēs nolēmām dzemdēt Valmierā un ūdens dzemdības bija tas mūsu mērķis. Un dažiem cilvēkiem mēs pateicām un cilvēkiem atkal bija viedoklis un tas atkal ietekmē kaut kā to kopējo sajūtu, tāpēc mēs centāmies daudz un apkārt par to nerunāt. Mēs savā starpā vienojāmies, izdarījām visu, kā mums pašiem gribējās un viss bija forši. Un nākamo stafeti šiem dzemdības stāstiem es gribētu nodot savai vārdamāsai. Savai vārdamāsai Anetei Bendikai. Lūdzu, Anete, pastāstīja mums, padalīties ar savu pieredzi.